Sveiki, mie cilvēki! Mani sauc Andris Ciekurs, un šajā video pastāstīšu, kāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs apturētu 5G ieviešanu Latvijā un arī visā pasaulē. Laiks intro! 5G – tā ir pilnīgi jauna tehnoloģija. Tā balstās uz daudz augstākām frekvencēm nekā mūsu ierastais 4G. Tā izmantos jaunas metodas, kā apstrādāt datus un kā miedarboties ar elektromagnētisko lauku. To šobrīd cenšas ieviest vienlaicīgi visā pasaulē. Un lai to izdarītu, ir nepieciešams uzbūvēt milzīgu daudzumu jaunu radiotorņu. Un kāpēc tā? Jo šie milimetru viļņi, ko 5G internets pieprasa, tie neiet cauri cietiem priekšmetiem, tā kā sienām. Un tāpat arī lietus un koki šo starojumu absorbē. Un tāpēc risinājums, ko viņi atraduši, ir ik pēc 200 metriem būvēt jaunu torni. Un attiecīgi pilsētas visas apdzīvotās vietas tika noklātas ar šādiem torņiem un atstos šādos 5G tīklos. Es izveidoju mazu skici, kurā būtu redzams, kā Rīga izskatītos un cik tie torņi būtu sablīvēti, ja mēs šo 5G šeit ieviestu. Un pavirs tam, ka viņi plāno visas apdzīvotās vietas noklāt ar šādiem radiotorņiem, viņi plāno palaist 20 tūkstošus satelītu Zemes orbītā, kas šo 5G internetu starotu lejā uz pilnīgi katru Zemes pleķīti. Tā ka, ja tu vēlētos no šāda starojuma izvairīties, nebūtu neviena vieta, kur tu varētu no tā aizbēgt. Un tagad pasīsimies dziļāk pašā 5G tehnoloģijā. Mūsu 4G izmanto frekvences no 3 līdz 6 GHz. Savukārt, šīs jaunās tehnoloģijas izmantos milimetru viļņus, un tas savukārt strādā no 30 līdz 300 GHz. Un, ja mēs pastāstām tās maksimālās robežas, tas ir līdz pat 50 reizēm lielāks frekvences ātrums nekā tas, pie kā mēs esam pieraduši. Tad mums ir daudz apkārt informācijas, kas vienkārši nākšais solis, nākšais tā kā updates 4G, bet tā ir pavisam jauna tehnoloģija. Pavisam jaunas spektri tiks lietot, lai šī internetu komunikācija varētu notikt. Nākošā tehnoloģija, ko izmanto 5G, ir MIMO, jeb multi-input, multi-output. Un ko tas nozīmē? Mūsu tagadējie radio torņi balstās uz tādu kā Luxfor principu. Attiecīgi ir daži kanāli, pa kuriem dati var plūst. Un ja ir kaut kāda jauna informācija, ko tornis grib nodot telefonam vai telefons grib nodot tornim, viņiem ir jāgaida, kamēr atbrīvosies konkrētais kanāls, un tikai tad šī informācija tiks pārraidīta. Šis MIMO princips nodrošina risinājumu, kurā šie kanāli un šī informācija var notikt masīvi paralēla. Attiecīgi tādā veidā var tikai apkalpot daudz plašāks ierīču daudzums. Un lai tas varētu notikt, tiek izmantot ar jaunā tehnoloģija, ko sauc par beamforming. Un ko tas nozīmē? Standartā, ja mums ir televīzijas tornis vai radio tornis, visa informācija iet uz visām pusēm, kā tāda mazi apļi. Taču beamforming, tā ir tehnoloģija, kas ļauj noteikt, kur tieši atrodas ierīce, kurā pusē, kurā virzienā, cik tālu. Tā ir spējīga noteikt, cik šauru staru viņiem vajag no toņa raidīt konkrētā virzienā, lai tas nonāk tieši pie konkrētā telefona. Līdz ar to šis tornis kļūst nevis par tādu riņķu taisītāju apkārti, kas maina kopējā starojumu, bet gan tādu lāzera raidītāju, kas sūta informāciju tieši uz konkrēto telefonu. Tā viņi var dabūt to masīvu paralēlo savienojumu skaitu. Un pat ja tas telefons atrodas kaut kur aiz mājas sienas, tas, viņi saka, ka šī tehnoloģija būs tik gudra, ka viņi spēj aprēķināt, pret kurām sienām šim staram vajag atsisties, lai tas nonāk tieši pie konkrētā telefona. Un tieši MIMO un 5G tehnoloģija dēļ Briselē šī 5G interneta ieviešana ir aizliegta. Un kāpēc tā? Jo Briseles zinātnieki ir izvērtējuši paši šo tehnoloģiju, un viņi redz, ka tā kā tas ir masīvi paralēls, 5G izstrādātāji un uzstādītāji, viņi nav spējīgi garantēt, ka šis starojums būs cilvēka veselībai pieļaujamās robežās. Un viņi saka, tā kā mēs redzam, ka jūs nevarat garantēt to skaidrs, kurus jūs sakat, mēs vienkārši atsakamies no tā kopumā. Un arī Ženēva veselības risku dēļ ir atteikusies no 5G ieviešanas. Un tagad skatīsimies tālāk. Medijos mums stāsta, ka attīstība no 4G uz 5G būs līdzīga kā attīstība no 3G uz 4G. Bet tā nav taisnība, tās ir pavisam jaunas tehnoloģijas. Un mums stāsta, ka mums vispār nav par ko uztraukties par 5G starojumu, jo tas cilvēkam nekaitīgs. Bet pastīsimies, vai tā tiešām taisnība. Šis ir mans Apple telefons, kuras lieto jau 5 gadus. Ja es atvēršu TVNetu, Delfus, ja es atvēršu Pasaules veselības organizācijas mājaslapu, kas ir līderis pētījumu ziņā pasaulē un dažādu lēmumu pieņemšanā, kas ietekmē tehnoloģiju un cilvēku veselību,
tur teiks vienu to pašu, ka šis telefons nav spējīgs nodarīt pāri. Attiecīgi, tā starojums ir ar pārāk mazu frekvenci un pārāk mazu jaudu, lai spētu negatīvā veidā ietekmēt manu ķermeni. Un tomēr, ja es atvēršu Apple oficiālo mājaslapu un pastīšos drošības nosacījumus, tā kā tieši radio viņa ziņā, par šo konkrēto telefonu modeli, man parādīs ļoti interesantu ainu. Man parādīs to, ka šis telefons ir apsiprināts kā drošs, tad, ja viņi lieto 1 centimetru attālumā no savas ādas. Un ļoti interesanti pavarās, ka tur kopē veselības organizācija saka, šie viļņi ir nekaitīgi principā. Savukārt Apple, es uzzinu, ka pēdējos 5 gadus izrādās es esmu pakļāvis sevi riskam ar radiostarojumu, pats ražotājs nevar pateikt, ka tas droši, un ka man viņi būtu jātur vainu ar centimetru biezu vāciņu, vai arī somā. Un mēdī man to nepateica. Interesanti, kāpēc. Un, ja mēs skatāmies tālāk, iedomājies, mēs uztaisam šeit centimetru biezu vāciņu. Tāpat Apple raksta, ka ja šajā vāciņā ir kaut tā viena metāla daļa, viņi joprojām nevar garantēt, ka tas būs droši. Un kāpēc tā? Jo metāls ir pārveidotājs, viņš var fokusēt starus, viņš var izklēdēt starus. Attiecīgi viņi raksta, ka būtu vajadzīgi papildus pētījumi, lai novērtētu, vai tā konkrētā situācija ir cilvēkam bīstama vai nē. Tad pat, ja viņš man ir somā, un somā ir atslēgas un cits metāla daļas, viņi joprojām nevar pateikt, ka tas droši. Kamēr visi mēdījumi saka, ka tas droši. Un tas ļoti interesanti, jo mēs arī saprotam, nu, kāpēc tā notiek. Jo, ja man radīsies veselības problēmas, es varēšu iet ar šo telefonu pie Apple un teikt, ka jūsu telefons man to nodarīja, un tagad Apple ir konkrēta vieta, ko man parādīt, a tu turēji viņu visu šo laiku 1 centimetru no ādas. Un ja neturēji, nu tad tā ir tava problēma. Un cik cilvēki tur viņu 1 centimetru no ādas? Nīram nav tik liela, tik biezas bikses. Un praktiski visi ir pakļauti šim riskam, par ko noklusē. Un tas tā nav tikai šim telefonam, tas ir telefonim kopumā. Un mēs redzējām, ko viens metāla gabals var izdarīt, lai Apple vairs nevarētu pateikt, kas droši. Kas notiek, ja mājās ir 3 telefoni, 4 datori, rūteris, gudrais televizors, un tas viss pats ir ar kaimiņiem, un blakus ir radiotornis? Cik precīzi tad viņi varēs noteikt, vai cilvēkam ir droši vai nav droši? Nākošais, ko mēdījos pamanīs, ir tas, ka šis starojums ir neionizējošais, līdz ar to tas cilvēkam nekaitīgs. Tā ir taisnība, tas neionizējušais starojums, tad no 0 līdz konkrētai frekvencei ir neionizējušais starojums, un bez tam paliek ionizējušais. Un ionizējušais tas ir tiešām baisa starojums, tur ir ultravioletie stari, tur ir rengena stari, tur ir Černobiļa situācija, un mēs par to pat nerunājam. Tā kā tā ir, ka 5G strādā šajā neionizējušajā zonā. Bet interesantā veidā, pa viss, kas tiek runāts par šo neionizējošo stāvokli, un par visvār elektromagnētiskā ietekme uz cilvēku ķermeni, ir, ka vienīgais risks ir tāds, ka ķermenis varētu sakarst. Un ja ķermenis nesakarst, tad riska nav. Un vispār netiek runāts par to, ka cilvēks ir elektriska būtne, ka nervu sistēma mums ir elektriska, ka neironi mums strādā elektriskā veidā, ka mums ir elektriskais lauks. Netiek runāts vispār par to, kā šie milzīgie elektromagnētiskie starojumi ietekmē cilvēku. Un tas būtu līdzīgi tā kā lidmašīnā. Šobrīd lidmašīnā ir jāliek telefons lidojumu režīmā, lai tas netraucētu vadībai un koordinācijām un visiem mēraparātiem. Un mēs tik labi varētu pateikt, nu, tā kā mans telefons lidmašīna neusilda, kāds gan tur varētu būt risks? Tālāk šeit esam apkopojis sarakstu ar pētījumiem, kas ir veikti uz neionizējošo radioviļņu starojumu un tā negatīvo ietekmi uz cilvēku veselību. Šis ir veikts Korejā, Korejas medicīnas koledžā, kurā zinātnieki ir atraduši sakarību starp to, cik cilvēks dzīvo tālu no radiotorņa un to, cik liela viņam iespēja ir saslimta vēzi. Un atrast sakarību, jo tuvāk tā atrodies, jo lielāka ir šī iespēja. Tālāk šis pētījums ir, ko veikuši Krievijas veselības ministrija, un tas ir par to, ka kā šis neionizējošais starojums var ietekmēt cilvēku sirds ritmu un kādas problēmas no tā var rasties. Un tas viss norādīts. Tātad nākamais pētījums ir par par šis nav pētījums, tad ir tā kā raksts un informācija par to, ka tā 1994. Gadā uz vienas mājas torņa, kas bija Dalstā māja,
uzlika divus radiotorņus. Un kas notika? Ļoti drīz pēc tam 20% no šīs mājas iedzīvotājiem saslima ar vēzi. Un, ja mēs skatāmies proporcionāli, tas bija Anglija, 2% Angļu vispār saskārās ar šo vēzi. Un šajā, pēc torņu, divu torņu uzlikšanas, šis skaits palielinājās 10 reizes. Tas ir risks saslimta vēzi palielinājās 10 reizes. Un mums turpin stāstīt, ka nav nekādu risku no šī elektromagnētiskā starojuma. Un viss tas, ko es šeit rādu, tas ir joprojām par tehnoloģijām, kuras mēs izmantojam šobrīd. Nevis par to 50 reizes lielāko jaudu, nevis par tiem lāzera staru veida starojumiem, kas ies visos virzinos, nevis par to, ka tie toņi būs ik pēc 200 metriem. Tas ir par mūsu esošo tagadējo tīkla sistēmu. Tālāk mums ir pētījums, kas ir veikts kur tiek pārbaudīts, kā šis neionizējošais starojums ietekmē smadzeņu glukozes metabolismu. Un te ir kas parādīts izmaiņas un parādīts, pie kādām sekām tas var novest. Tālāk mums šeit rāda par pētījumus par to, kā putnus ietekmē šis neionizējošais starojums. Šeit tieši tik pētīti nervu šūnu traucējumi, kas rodās šī lauka ietekmē. Nākamais pētījums mums ir par bitēm. Tātad šeit tiek parādīts, šeit ir atrasta sakarība starp magnētisko lauku, par elektromagnētisko lauku, un bišu bioķīmiskiem procesiem, kas notiek, tā ka viņš šajā laukā nonāk. Un mans pirms sīvieti nesen stāstīja, ka viņai bija bišu saimniecība, un pirms kādu laika, pēc kādu laika blakus uzbūvēja torni, un kas notika? Vienu brīdi bits vienkārši aizlido projām, un atpakaļ neatlidoja. Un tā arī viņa neuznāja, kas tam bitēm notika, vienkārši bišu vairāk nav. Nācās viss to slēgt. Tālāk mums ir pētījums par vīriešā reproduktīvajām orgāniem un to, kā šis starojums to ietekmē. Un tas seks nav pozitīvs. Un tālāk mums ir pētījums par to, kā sievieti grūtniecības pirmajos 3 mēnešos ietekmē šis neionizējošais radiostarojums, kas ir no televizoru, no telefoniem, no torņiem. Un te tiek parādīts, kā risks tiek būtiski palielināts tad, ja viņi atrodas šādu starojumu ietekmē. Un visi šie pētījumi ir pieejami mājaslapā 5gspaceappeal.com. Es aicinu jums pašiem pastāties vairāk par to. Un tie nav virspusīgi pārbaudījumi testi, kur vienkārši 3 cilvēki sanāk kopā un izdomā kaut ko. Bet nu, tur ņemti subjekti, un subjekti ir pa dažādām vecumgrupēm, dažādām rasēm, gan smēķētāji, gan nesmēķētāji, gan pa dažādiem reģioniem, kur viņi atrodas, tā, lai nu, visi būtu pa kārtīgo. Un šiem datiem ir liela nozīme, šiem pētījumiem ir liela nozīme. Nu, lūk, skatīsimies tālāk. Tātad, militārajās zonās un arī Amerikā tiek pielietotā tehnoloģija, ko sauc par active denial system. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ja ir protestētāji, ja notiek masu nekārtības, atbrauc tāda mašīnīte ar interesantu mikroviņu raidītāju, kurš spēj lāzera formā cilvēkus apsturot pēc kārtas, tā, ka viņiem būs sajūta, ka viņiem āda deg. Attiecīgi, šis starojums ir 96 GHz frekvencē, un viņš spēja izkļūt cauri ādas konkrētam slānim, lai viņš sāktu uzkarsēt ķermeni. Un cilvēkam, kurš to piedzīvo, viņam sajūta, ka viņam vienkārši iekšas deg, un viņam uzreiz parādās bēgšanas refleks, un viņš cenšas tik no turienes cik vien ātri iespējams. Un tādu šobrīd lieto dažādās zonās, dažādos veidos. Un ja mēs pasmies uz frekvencēm, kuras lieto šīs 5G, mēs redzam, ka 96 Hz, 96 GHz ļoti skaisti iedar šajā spektrā. Tas nozīmē, ka šie torņi potenciāli būs spējīgi veikt šīs pašas darbības, kā šīs pūļa kontrolas mehānisma mašīnas, kuras Amerikā šobrīd brauka apkārt. Un tas nozīmē, ka ja, teiksim, skolotāji sastājas pie saimas ēkas, un viņi saka, ne, viņi protestē par viņu zemajām algām, tad potenciāli pietiek nospiest vienu pogu, un torņi, kas atrodas apkārt, viņi sāks šajā pusē raidīt šo ārkārtīgi cilvēkam kaitīgo starojumu,
kad cilvēki momentāli no turienes pazudīs, ja viņi negribas nonākt slimnīcā. Un šis starojums ir tik precīzs un tik virzienā tēmējošs un tā kā ar viņu precīzi norāda, kur tieši to vajag virzīt, ka tie, kas atrodas, teiksim, tur Saeimas ēkā, viņi pa to nejust. Tas būs tikai vienā konkrētā virzienā, lai izklādētu vienu konkrētu pūli. Un tas ir potenciāls ierocis, kam mēs visu laiku būtu pakļauti. Un ja mēs skatāmies tālāk, tad ir tāda lieta kā mikroviļņu ieroči. Un kā tas strādā? Strādā to, ka tas tiešām šobrīd tiek lietots militārajā zonā, kur, ja ir kāds ienaidnieks, kurš to nepatīk, to arī uztaisīt mikroviļņu raidītāju, kas ir fokusēts vienā konkrētā virzienā, un atkarībā no jaudas, viņš saslims ar vēzi. Ātrāk vai vēlāk, bet tas notiks. Jo tas ir šis starojums ļoti kaitīgs cilvēkam. Teiksim tā, ja šis tīkls, šis tā kā ierocis nonāktu nepareizajās rokās, tad būtībā būtu iespējams tēmētā veidā uzbrukt cilvēkiem. Attiecīgi, tā kā mums, tā kā valdībai, tā kā šām iestādēm, viņi zina praktiski visu par cilvēku. Ko viņi ēd, kas viņiem patīk, kur viņi iepērkās, ko viņi iepērkās, kādi viņam politiski uzskati, kādi viņam draugi, ko viņi plāno darīt. Un būtu iespējams ieprogrammēt mehānismu, kas sistemātiski caur šiem torņiem raida kaitīgus starojumus, varbūt no sākuma tāds ļoti maziņus, kad tos pat nevarēs uztvert, bet gada, divu gadu laikā teiksim, cilvēks tiešām saslims un tiešām viņam būs nopietnas veselības problēmas. Un tas tiešām ir iespējams. Tā kā es saku, šādas tehnoloģijas jau tiek lietotas. Un cilvēki, kuri strādā Amerikas militārajās zonās, ir pat vairāk nākuši klajā un teikuši, ka 5G ir ierocis. Neticiet to, ko jums saka mediji. Un mēs viņam varam ticēt vai neticēt, bet mēs redzam to, ka 5G potenciāli šādi varētu strādāt. Un mums nāks uzticēties, ka tas netiks izmantot pret mums. Un tagad pastīsimies uz vēsturi. Tad pirms dažiem gadiem notika Obamas vēlēšanas. Un ja mēs pastāmies tādu kompāniju, kas saucas Cambridge Analytics, mēs atradīsim tādu lietu, ka šīs vēlēšanas tika ļoti interesantā veidā manipulētas. Attiecīgi, dati par Amerikas iedzīvotājiem tika savākt no Facebook un ļoti automatizētā un precīzā mehānismā iedzīvotāji tika bombardēti ar reklāmām, ar informatīviem materiāliem, kas atbalstīja konkrētās partijas tā kā skatu vajadzības, lai šos cilvēkus tā kā aicinātu balsot par Barack Obamu. Un es gribu tā kā uzsvērt to, cik daudz informācijas šobrīd Facebook zina par tevi. Tad, ja tu aizej uz veikalu un samaksā skaidru naudu, ir liela iespēja, ka Facebook to uzzinās. Kāpēc? Jo tev telefonā ir GPS, ir daudz karšu sistēmas, ir daudz dažādi smalki mehānismi, kas ir saslēgti un kā Facebook var sakot līdzi tam visam, ko dari. Un viņam ļoti svarīgi to darīt, jo cilvēki miljonus mēdz iztērēt reklāmai, un viņiem ir svarīgi zināt, cik šī reklāma ir efektīva. Un šādā veidā, jo vairāk viņi zina par tevi, viņi var vairāk informācijas iedot reklāmu devējiem, un viņi var optimizēt savas reklāmas un tādā garā. Nu lūk, un kas notika šajās vēlēšanās? Šajās vēlēšanās šiem Cambridge Analytics kompānijai tika iedot pieeja visiem šiem cilvēku datiem, un ne tikai datiem, bet arī viņu privātajām vēstulēm. Un ne tikai viņu privātajām vēstulēm, bet arī viņu draugu privātajām vēstulēm. Tas nozīmē, ka pat, tā kā, ja es būtu šajā laikā dzīvojis Amerikā, un man draugi mani Facebookā aprunātu, tad liela iespēja, ka šis algoritms izmantot šo informāciju, kas par mani tika aprunāts, lai izdomātu, kā man ietekmēt. Un tātad, ja es nesen zaudēju tuvinieku, viņi varēs izdomāt, kā ar rakstiem manipulēt manām skumjām, manām sāpēm. Ja es uztraucos par saviem bērniem, viņi atradīs veidu, kāds ar reklāmā mani iebiedēt. Ja man trūks darba, viņi atradīs veidus, kā caur visādiem informatīviem rakstiem parādīt, ka šī konkrētāka politiskā kampaņa palīdzēs atrisināt jaunas darba vietas. Un jebkas pilnīgi arī tikt izmantot pret mani. Un tas tieši tā arī notika. Tieši tā notika Amerikas iedzīvotājiem. Un viņiem ir izstrādāta psiholoģiskā profila par katru cilvēku. Viņiem ir vairāku desmit gadu
pieredze un tā kā saglabāt informāciju vēsturi un ir redzams, kurš cilvēks kādā veidā reaģē, kurš cilvēks uz kādu informāciju atbild ar kādu emociju, ar kādu darbību, līdz ar to viņa turpmākās rīcības ir paredzams un viņi var izstrādāt precīzas stratēģijas, ar kurām manipulēt ar šiem konkrētiem cilvēkiem. Un to šīs stratēģijas izdomā nevis cilvēks, bet gan mākslīgais intelekts. Un tas jau notika. Tā tu var paskatīties Netflixā dokumentālo filmu par to, kāds notika. Un mēs redzam, ka Obama uzvarēja. Nu. Un tas ir dabīgi, jo nu, šī tā tehnoloģija un tie principi, viņi strādā. Un šīm pašām instancēm viņi grib, lai mēs uzticam šo 5G tīklu, šo militāro potenciālo ieroci. Un mums jācer, ka tas netiks izmantot pret mums. Un ka tas, ka visa pasaule ar 20 tūkstoši satelītiem tiks noklāt ar šo starojumu. Un mums jātic, ka šis starojums nav kaitīgs. Un es esmu nosaucis tikai dažus potenciālos pielietojumus ar 5G internetu, kas pārkāp cilvēku tiesības. Vēl viens variants ir skatīšanās caur sienām. Tā var likties kā zinātniskā fantastika, bet ja mēs pastāmies, ko viņi paši saka par viņu torņiem un kā viņi spējīgi aprēķināt 3D trajektorijas astosies par sienām, lai stars varētu nonākt tieši pie tavu telefona, tad mēs zinām, ka tiks izmantotas tehnoloģijas, kas šie augstie stari, kas nespēj iziet caur sienām, kas atstās par sienām. Un tajā pašā laikā mēs zinām, ka viņš izmantos arī, tā kā šī 5G tehnoloģija izmantos arī zemās frekvences viļņas, kas ir spējīgi iziet caur sienām. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka, ja viņi spēj atrast to tā kā atšķirību starp staru, kas iet caur sienām, kas atstāst par sienu, viņi var iet caur visām starp frekvencēm. Un starp frekvences izies un sākam caur pirmie sienai, atstīsies par cilvēku, atnāks atpakaļ, tad viņi izies cauri nākušas sienai, atstīsies, atnāks atpakaļ. Un tas var strādāt tieši tāpat kā ultrasonografija, kur mēs redzam maz bebišus vēdrā, vai arī kur tiek meklēti priekšmeti. Zem ūdens, vai arī tā kā mums ir satelīti, kur tur skatās lidmašīnas apkārt, viss kaut ko tādu, viņi strādā līdzīgi principi. Bet ar šo 5G internetu, kurš ir tieši staru veidā, un ar kurim ir šis potenciāls tēmēt konkrētos virzienos un masīvu paralēlā veidā, potenciāli to ir iespējams izveidot par 3D skenēšanas iekārtu. Attiecīgi, šis būtu tā kā tāds rīks, ar kuru cauri sienām, cauri logiem, cauri aizvērtām durvīm būtu iespējams sakot līdzi visam, ko tu dari. Un ne tikai redzēt, bet tas varētu tikt ierakstīts. Un tas varētu pēc 10 gadiem tas viss tikt izmantots par tevi. Un tad šim 5G potenciāls iespējas cilvēku tiesību pārkāpšanā ir milzīgs. Un saku, ir vairāk. Es visu tagad nevaru nosaukt. Un jautājums ir, vai mēs tiešām to gribam? Kāpēc mums vispār vajag 5G internetu? Tas, ko viņi stāsta, ko mēs no tā iegūsim, ir ātrāks interneta ātrums. Es šobrīd mājās varu pieslēgt optisko internetu, kas man dos 500 megabitu internetu. Tas nozīmē, ka 2 stundu ilgu filmu es varēšu nolādēt 13 sekundēs. Vai tiešām mums nepietiek šādi internetu? Un, ja tu dzīvo tālos laukos un tev nav nekur internetu torni blakus, ir iespējas uztaisīt satelītu. Tad satelīts šķīvi, un tā vienalga būs ātrs internets. Tad šis 5G, viņš nav vajadzīgs cilvēkiem. Viņš vajadzīgs ar industrijām. Viņš jau vajadzīgs jaunām tehnoloģijām, kuras pat nav vēl palaists sabiedrībā. Un tas viss tiek darīts uz cilvēku veselības rēķinu. Un tas viss tiek darīts apdraudot cilvēku brīvību. Ja mēs pieļausim, ka tas notiek, šo struktūru dabūt laukā būs praktiski neiespējami. Tas ir perfekts, tas vienkārši tāds sapņu ierocis šādām valdības iestādēm. Un mēs nedrīkstam to pieļaut. Paldies par klausīšanos. Līdz vēlākam.